esi sveicināts vlogmas dienā numur 3. Man šķiet, ka numur 3. Šis video ir par mājas dekorēšanu. Noteikti turpini skatīties, spied like, subscribe un jā. Tagad es jums parādīšu nelielu hālu, ko es nopirku no ziemas dekorācijām un kur un visu pārējo. Sāksim ar Jusku. Es nopirku ļoti skaistu eglīti no stikla ar gaismiņām. Otra lieta ir rūķis, tieši tāds pats kā jau mums ir. Vēl viens rūķītis, man šitie ļoti patīk un viņš maksāja tikai 4 eiro. Insane. Šoten virtenīti ar pērlēm, baltā krāsā. Tad es nopirku iepakojumu ar mazajām bumbiņām, kas ir domāts tieši šitiem visiem. Un pēdējā lieta, ko es nopirku Juskā un par ko es esmu ļoti laimīga, jo Juskā arī ir Black Friday atlaides, un es nesaprotu, kādā veidā šis strādā. Tas gan jau ir kaut kāds marketings, un šī māja nekad nebija tik dārga, bet viņa bija no 15 eiro pārlikta uz 1,80 eiro. Rimčikā es nopirku vienkārši bantītes, sudraba. Vēl viena lieta. Man patīk Rimči bērnu drēbes. Es nezinu, viņām ir ļoti laba kvalitāte. Tagad Black Friday ietvaros, ja pirka 2 lietas, tad tu dabūni 50% atlaidi, un es nopirku 2 zeķītes. Un šīs kopā izmaksāja tikai 3 eiro, 4 zeķītes, tikai 3 eiro. Ļoti labas kvalitātes un arī ļoti smukas. Mums šādas jau bija, bet viņi izaug no viņām. Un vēl ar pingvīniem un svītrainas. Lūdzu, tev patīk? Tev patīk tavas zeķes? Jā, foršas? Bau! Pau! Tālāk uz Pepko. Pie Pepko es skatījos dažādus dekoratīvās spilvenrādus, bet es nevienu neatradu, kas man patiktu, vai kas būtu tā kā manos iedomātajos toņos vai vispārējo. Tāpēc es nopirku vienkārši 4 pilnīgi parastus baltus. Es rīt plānoju nopirkt zelta vai zaļu lenti un piešūt klāt kā bantīti. Līdz ar to tam spilvenam viņš būs kā dāvanas tie spilventiņi. Es nopirku Pepko šādas 3 eglītes, kas ir keramikas eglītes. Tālāk es Pepko atradu tikai vienu krūzi, kura atbilst tām krāsām, kas man patīk, un tajai formai, kuras krūzes mums ir mājās. Šāda krūzīte, kur ir It's Warm Inside. Vēl viena eglīte ar spīdumiņiem, vienkārši koka eglīte. Man ir vīzija, kuras tās eglis likšu. Un tad pēdējā lieta, ko es nopirku šajā mazajā hālā, ir virtuves griežamais dēlītis. Es nopirku snekpārslīns formā. Šo atrada Mareks. Paldies Marekam. Tas arī viss ir hālam. Mums tomēr izdevās pierunāt Mareku eglītei, mākslīgai, tāpēc tas ir pirmais, ko mēs izdarīsim, sāksim kopā eglīti. A few moments later. Man liekas, ka izskatās ļoti skaisti un šādi arī jāatstāv, vai ne? Protams, jā. Daudz stundas vēlāk. Es vēl joprojām nesmu pabeigusi, bet man ļoti ilgu laiku aizņēma pie durvīm taisīt to, bet man liekas, ka izskatās diezgan smuki beigās. Tā ir viena no lietām, kur tev ir trust the process notiek vai ne, tāpēc, kad man nepatika, tad man patika, tad man nepatika, tad man patika. Tad es gribēju padoties, un tagad man patīk gala rezultāts, un patīk arī Marekam un Karolīnai. Tā kā, malacis.
šeit esam, tāpēc, ka Evija man liek nofilmēt outro 3. dienas vlogmas video, jo Evijai nav make-ups un viņa ir šāja un, bet paldies, ka tu noskatījies šo video. Tiekamies pēc 2 dienām. Ja tev patīk, nospied like. Pat ja tev nepatīk, nospied like. Helps us. Jā, nospied like, abonē mums un ierakst komentārā, vai tev ir Ziemassvētku sajūtas šogad. Paldies un tiekamies parīt.